Re! Viss ēters ir te! Latvijas etnogrāfiskajā brīvdabas muzejā atklātas ziemas pasaku taka. Izstaigājot plašo teritoriju, varēs sastapt dažādus tēlus gan no latviešu tautas pasakām, gan literatūras klasikas darbiem. Tad ir pienākts ziemas periods, un latvieši pēc Miķeļa dienas līdz pat Ziemassvētkiem parasti ir vakarējuši un lasījuši, stāstījuši pasakas, minējuši mīklus, un tāds laiks ir pienācis arī Brīvdabas muzejā. Esam Kurzemes sētā, un te mūs sagaida vesela zaķu saime. Tātad Viļa plūdoņa, zaķīša pirtiņa, un te var redzēt zaķu tēvu, kas dodas uz pirtiņu ar malciņu un zaķu māti ar savu mazo bērniņu. Ejot tālāk pa piesnigušo muzeja meža ceļu, pie Zvirzdenes muižas sklēts priedēs rāpjas rūķi, un turpat jau slēpjas arī mežavecis no Viļa plūdoņa poēmas Rūķīša un mežavecis. Pa Latgales ciemu dzīvojas lauku pele un pilsētas pele, bet pakalnu dzirnavās gaida sastapšanās ar Kārļa Skalbas balto kaķīti un viņa palīgiem rūķiem. Logos dag svecītes, un šajā vietā vienmēr gribas pieminēt baltā kaķīša vārdus, ja, tātad kāpēc vairot sāpes, lai vairojas labāk prieks. Ja. Rūķi ir atgriezušies, miltu maisi ir piepildīti, eglītes ir uzplaukušas dzirnavu balustrādē un gaida mīļus ciemiņus. Daudzie rūķi, zaķi, mežamāte un viņas putni, baltais kaķīts un peles, visi ir gatavoti no dabīgiem materiāliem – siena, koka, salmiem, pirtslotām, dabīgās vilnas vai džutas maisiem. Pasaku takas mērķis etnogrāfiskajā Brīvdabas muzejā ir atgādināt latviešu literatūras klasikas darbus un atziņas, kas radušās laika periodā atbilstoši muzeja ekspozīcijas laikam līdz 20. Gadsimta 30. Gadiem. Ziemas pasaku taka ir veidota tā, lai katrs var pats aktīvi darboties, tātad atkārtot vai pat iemācīties no jauna un atklāt sev šīs mūsu pasakas klasikas, tātad gan lasīt, gan pētīt tēlus, gan vienlaikus atbildēt uz jautājumiem. Sniegotās ziemas laikā muzejs ir lieliska vieta ne tikai veselīgām pastaigām, bet arī, lai vizinātos ar ragavām vai paslēpotu. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.